Par prokuratūras secinājumiem pēc izmeklēšanas pagājušā gada nogalē ziņoja kolēģi no raidījuma De facto. Dažādas preces no bruņoto spēku noliktavām tika iznestas daudzu gadu garumā. Tas bija iespējams, jo visu armijas preču uzglabāšanu un uzskaitīšanu bija samērā haotiska. Prokuratūra tiesai nodeva 4 bijušos bruņoto spēku karavīrus par munīcijas piesavināšanos un dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu mankārīgā nolūkā, un vēl 2 citas personas, no kurām viena apsūdzēta nozieguma organizēšanā, šaujamieroču munīcijas iegūšanā un arī to nelikumīgā vešanā pāri Latvijas robežām. Militārās policijas un prokuratūras izmeklēšana parādīja, ka teju 10 gadu laikā no armijas bija pazudušas ne tikai ASV dāvinātās naktsredzamības iekārtas, bet arī šaujamieroču munīcija, durkļi, magazīns, patrons un tēmekļi. Lēmts, ka šai iztiesāšanai jānotiek aiz slēgtām durvīm, gaitiņos iesaistītie ir nerunīgi, vien norāda, ka tiesas process varētu ievilkties. Jūs teicāt, ka jūs esat advokāts. Jā. Kuram no apsūdzētiem? Es nevaru to pateikt jums, diemžēl. Tikai tāpēc, ka es esmu saistīts ar aizlikumu publicēt kaut ko, bet es esmu atklāts. Neatklājot, tad kuru aizstāvat? Vienu no. Vai šis viens no ir atzinis vainu vai sadarbojas ar prokuratūru? Nu, dālīja. Visas personas būs disciplinētas un viņu godīgi apmeklēs un laicīgi tiesasēdi. Varbūt mēs tiksim gālu kaut kur, a, ja ne. Un pandēmija klāt vēl es biju dzirdējis šodien no Latvijas televīzijas no rīta. Jūs redzat? Vai jūs sadarbojaties ar prokuratūru? Nu, varbūt klients pats nevēlas runāt, bet advokāts var runāt. Nē, šobrīd. Citi sagaidīja tiesas sākumu slēpjot sejas tumšajos gaitiņos un tad strauji skrēja tiesas zālē. Ne visi apsūdzētie ieradās un sēdi tika pārtraukti pēc pusstundas ar lēmumu turpināt lietas skatīšanu decembra sākumā. Bet vēl pirms tam zāli pameta advokāts Aleksandrs Laiviņš, kurš turpmāk procesā vairs nepiedalīsies. Tāpēc, ka mans klients atsakās no advokāta pakalpojumu. Nu, pirmkārt, tā ir viņa tiesības un varbūt intuitīvies jūtu, ka viņš ļoti cer, atbildot uz jūsu pirmo jautājumu, sadarbību laikam ar prokuratūru. Prokurora sadarbība nedz noliedz, nedz apstiprina. Vien norāda, ka tiesas process drīz nebeigsies. Tas ir liels sējuma daudzums. Teiksim tā, mums arī daudz lietas dalībnieku. Un lietas izskatīšana ir atkarīga arī no lietas dalībnieku piedalīšanās, jā, no tiesas nosodas. Apsūdzētie tiesas namu pameta stāvokļus. Pēc tam gan stāvblokumā uzkavējās. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.